Kāpēc tu brauc ar riteni, nevis ar mašīnu vai ar sabiedrisko transportu? Jo ir ātrāk un plašāk. Lētāk pirmkārt. Vai tev liekas, ka velo kultūra Latvijā ir augstā līmenī, vai tomēr kaut kas pieklibo? Es domāju, ka kaut kur tā vidē. Nu, nav augstā līmenī, bet kaut kur pa vidu. Iesācēju līmenī. Iesācēju līmenī tikai. Cik ilgi? Nu, labi, divus gadus pēc iesācēju līmenī. Cik ilgi tu plāno šogad vēl braukt un vēl spēt? Nu, man ir bez dubļsargiem, tā kā es domāju, kā ja sāks līt, tad jāliek nost. Vai jāmeklē cits ritens. Jāsaka, ka Latvijā velo kultūra attīstās ātrāk par, piemēram, veloceliņiem. Ir tvīda brauciens. Ir arī ziedu brauciens, kas pārņemts no Holandas. Tāpat ir arī sportisti, piemēram, maratonu braucēji, pusmaratonu braucēji, velotrekisti, krosisti. Nu, ļoti daudz. Bet ir arī tādi cilvēki, kas vienkārši paņem savu divriteni un aizbrauc, piemēram, uz tuvajiem austrumiem. Tāds ir Krišs. Iepazīsimies. Krišs, nu, kā tu pats sevi sauc? Tu esi velomāns, tu esi veloentuziasts vai vienkārši visu tavu dzīvi ir velosipēdi? Nu, mans darbs, mans hobijs, mans vaļasprieks ir saistīts ar velosipēdu. Un es arī ceļoju ar velosipēdu, tā kā nu, viss vairāk vai mazāk grozās ar tiem diviem ratiem. Nu, īstenībā labi, iesākam mēs ar tieši velo ceļošanu, jo tā ir lieta, ko es tiešām nesaprotu. Nu, kā var tik daudz entos kilometrus braukt ar veļuku? Lai dotos ceļojumos tālos ar velosipēdu, protams, ir jātrenējās. Nevar vienā dienā paņemt un uzkāpt un braukt. Un līdz ar to es piedalos arī vairāk vai mazāk visās velosacensībās Latvijā, trenējos tam. Un klusajā periodā, kad Latvijā ir grūti braukt ar riteni, es kādas 2-3 nedēļas dodos uz tuvajiem austrumiem un tur trenējos, iepazīstu apkārtējo vidi cilvēkus. Tie, kas, piemēram, arī uz tiem pašiem tuvajiem austrumiem laiž ar ļoteni, nu, te viņiem ir vai nu viens liels koferis vai lieli divi koferi, ko ņemt līdzi. Ko tu vari paņemt līdzi uz savu velosipēdu? Nu, es lidoju ar lidmašīnu, es paņemu līdzi kastē velosipēdu un pavisam nelielu somu, aptuveni 8 kg, kas ir tīri vajadzīgās drēbes, jo arī tuvajos austrumos pa dažādām valstīm braukājot gadās gan mīnus 10 grādi, gan plus 30, tam visam jābūt gatavam. Wow, wow. Kā uz tevi skatās tur, kad tu brauc ar velosipēdu un redz, ka tu esi turists? Nu, ir nedalīta uzmanība. Vienmēr visi grib mani apstādināt, aprunāties. Principā ir ļoti ātri jāsaprot, kur tiešām tev ir būtu jāapstājas, ka tas būtu izdevīgi, jo ja tu stāvēsi ik pēc 100 metriem, nekur tālu netiks, tu savus 200 km dienā nevarēs nobraukt. Mm-hmm. Tad tu tā arī tādu kārtīgu plānu izstrādā, pirms tu kaut kur brauc? Jā, aptuveni plus mīnus plāns ir. Cilvēki ir ļoti viesmīlīgi, atsaucīgi, bieži nakšņoju pie viņiem mājās. Man līdzi nekad nav telts. Palicis ārā uz soliņa, esmu vien pāris reizes. Bet arī tas ir piedzīvojums? Jā, nu arī tas katrā ceļojumā ir vajadzīgs kaut kas īpašs. Kāpēc tu vēji austrumu? Kāpēc tu brauc uz turieni? Tā pilnīgi necerētu. Pirms gadiem trīs sanāca nokļūt Turcijā ar velosipēdu. Un es biju zaļš gurķis, neko nesapratu no ceļošanas ar velosipēdu un pa pilnīgi nepazīstam valsti, bet izdevās veiksmīgi izbraukt cauri Turcijai līdz Sīrijas robežai. Un iepatikās cilvēki, iepatikās tas, ka tur ir lēti, un tas, ka no Latvijas var samērā viegli un pat teikšu, ļoti lēti aizkļūt līdz Turcijai, līdz Gruzijai. Mhm. Var redzēt daudz ko vairāk braucot ar velosipēdu vai tomēr tad izbraukājot vairākas vietas, vai no mašīnu, vai no to pašu motociklu? Ar velosipēdu tu iepazīt kaut kādu konkrētu valstu, konkrētu reģionu. Nu, tās valsts reģionu ar mašīnu var, protams, iepazīt daudz dažādas valstis. Apbraukāt daudz lielākas attālumas, jo nu, parasti es ceļoju 3 nedēļās, es nobraucu ap 2 līdz 2,5 tūkstošiem kilometru. Wow! Wow! Nu, tas pat ir daudz, ja tu nebrauc ar velosipēdu. Jā, ir tas maršrutiņš, ir tas dienā, ka ir jānobrauc kaut kas, jo nu, lidojot pietiekami tālu, nu, nav vērts braukāt nelielu riņķīti ap kaut kādām tuvējām pilsētām, jo tu esi devies tomēr tik tālu, tu gribi pēc iespējas vairāk redzēt. Mm-hmm. Okay. Tagad nāk virsū rudens, nāk virsū ziema, tu esi viens no tiem, kas arī pa ziemu brauc ar velosipēdu vai tomēr nē? Velosezona nebeidzās nekad.
kā mēs sportisti sakam, ir 11 mēnešu sezona. Un tas 12. Mēnesis ir tagad oktobrs, kas ir atpūta sezona. Kur... Un nākamajā sezonā jāsāk gatavoties jau novembrī. Mm-hmm. Un, protams, notiek treniņi pa ziemu, un ziemā tiek braukts pat nedaudz vairāk kā vasarā. Ko domā par tiem, kas pa ziemu un pa sniegu brauc? Maliči, ja viņi nemaisās autovadītājiem, vai labi, ja nekrīt.